Ar Dievu palīgu. Yes. Jāni, kā tu domā, ar to piekabīti vedīsim ar to trašo? Kur ir? Kā tu tur aizmirst? Nē, es vienkārši pajautājām. Mēs jau neesam speciāli. Kā tu teiksi, tā būs? Ar to jau nav piebraukt, vai? Tā te nav tēļ. Piebraukt, kā vārā, un tur ir vajag? Jā, teiksi. Caurumā. Goda prāts! Putīs jau nolasīti. Pirtīs vajag aplaistīt. Kars jau nesam tēļ ir. Tēļīs ir aizmetuši. Labas! Un šitas jau ir tik skaistu. Te es ir bijuši aizmetušies. Un te arī. Un tām lielākajām pietiem. Kartelīši ir tāds, a? Tērēku. Kā tad dzīvši? Nu, otrā telca ir novākta. Otrā telts stāvēti. Čā.
tāpat mēža ceļam pie ugunskuļvietas, kur mēs te kurinājām ne pa jokam. Tur ir dārs, bikiņā izaudzis. Tur ir pīras vieta. Pamati ir gatavi, pirts nopirkta. Bet, nu, trūkst pišķiņa audiņas, lai sāliek kopā. Te būs dīķis. Un tur ir dārza puķītis, šī mani mamma iestādīja. Tagad mēs dosimies uz dzīvnīcu. Tās rodas tur. Ir rozola. Un te ir mamuta muguriņa. Visīgais akmens. Uz kuru es dziedu un gavilēju. Pie dievnīcas. Kā varēja? Te, nu mēs esam dzīvnīcā. Dzīvnīcas sliekšņa. Kur vakar notika sadarināšanās.
Un tur mums ir jau šo ziemu iztīrīts no egļu kokiem. Bēzu mežs pārsvarā. Un te ar vēl dažiem akmeņiem ir ozolītis. Šīs divas eglas bija savījušās cieši kopā. Un auga blakus ozolam. Kad mēs to atbrīvojām, mēs atbrīvojām šo ozolu, tāpat kā mēs atbrīvojam mūsu tautu. Un tur tālumā dziļumā ir lībiešu kapu kalniņa. Un šeit ir līkais bērs, saliekts no sloga, bet zarus audzina uz gaismu. Kā viss dzīvē radīga. Tiecas pēc gaismu. Un šeit ir tas stumbanīts palikušais no tā, kas savies. Viens ap otru. Un šeit ir tās divas eglas, kas bija pie ozola pieaugušas. Savījušās viņam cieši klātu, kuras mēs izvilinājām ārā. Lauras un Ziguts bija lielie ozola atbrīvotāji. Neskaitot mani. Tas mēs izdevās. Tagad viņš stāv te skaists un bišs. Un vēl šī ieva. Te vēl galdiņus vajadzētu uzlikt uz šitiem. Un krēsliņus uz tiem stumbolīšiem uzlikt. Jā, un no šīs puses tas izskatās tā. Un bērzi nu ir pašā spēkā saplākuši. Un te nu es eju savu mežu. Kurzēt kāpostiņas un sīvoks. Rotā. Un ir arī kādi aizsargājami augi. Vēl viens akmens. Un to, kur
Un šeit arī iņēmām ārā eglis un atstāju šos bērzus, kur tāpat ir diezgan biezi sākuši. Varētu pat vēl paredzināt. Te ir palikusi uguns, kur vieta vēl. No varenajiem strādniekiem, kas šos bērzus aprīvoja. Tie varētu sačukstēties šovasar. Tik vēldzējos. Un tagad aiziesim. Uz briedabiņu. Cīņu šogad nevisai. Pagaidot varēja arī skat. Pļaut. Šeit baraviks auga pilnīgi zem kājām. Pagājuši gadu. Nu, re, ko viņi ir? Briedabiņa. Lazdas iztīrīja vīri. Šeit ir briedabiņa. Viņa tagad nav sakārtot. Bet vairāk nav lazdām aizaugusi, kā bija tumša pavisam. Tagad tikai šī stūrī vēl dažas lazdas pārņēmušas. Un ozolīši te ir. Arī. Bet bērzi ir visvairāk tagad. Jā, te palikuši. Lazdu. Tīrītāju darbi. Jā, izved. Šīs žakas kaut. Un te ir āpši un naps. Un te? Tad ir kāds no otras puses uz briedabiņu. Tad ir smuks paukuriņš.
laikam tas zemākais punkts. Diezgan augsti. Zemāk. Kaisti. Un te ir tas lielais valsts meža izcirtums. Venītas arī vēl ir. Jā. Tādas pažūšas, ka... Mēs vēl ir. Vēl daudz. Izcirta viņa jauna dika trešpētni. Bet man interesē aiziet padzīvāt. Vai, cik skaisti sarunāt. Varētu lasīt un lasīt. Bet es nelasīšu. Es dziedāšu. Mošķi, dodiet man basvēlām kājiņām ceļu. Man nevar iet tādām basām kājiņām tādā zālē. Rāsvēlināt mošķiem. Arī man atkāpjas. Kaut kas te nošvirkstēja. Kaut kas te aizgāja. Tas zāli. Prum, prum. Visi mošķi. Prom, prom. Tagad visi sažūs. Mēs zinu, visi beigušo. Jau bija viņa daudz. Un te ir tas kalniņš. Jā, kalniņš. Kurā ir tik bieži dziedāšana. Jā, es līdz kaut ko uzdziedāšu. Jā. Te mēs esam. Vasaras pilnbriedz zvanos. Un pūkās. Un saulainajās izpausmēs. Nu šeit ir tā halle, ko Latvijas meža izcirta. Un apsolījās, kad sastādītos viegļu stādus aizvietos tagad ar bērzu stādiem, lai nebūtu man te tumšs. Svētmežiņam blakus, tumšu viegļu mežu jau man te nevajadzētu, lai mūsu tauta var nākt šeit svētas svinēt. Un godus savus turēt. Šī ir skaista vieta. Un skan šeit ļoti labi. Pakalniņš. Labu labais. Liku vēl viens lielais. Lielkoks celms. Nav nemaz viņa tik veci. Tās tādas dižeglas. Es skaitīju viņām pat 100 gadu nav. Bet vieta tik laba. Ļoti lielas uzaugušas. Tagad es padziedāšu. Uzlikšu kameru tā, lai es varu izpausties. Un tepat tās arī to darīšu.
semite, baltonu tautā. Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu valdīnieks saskalo lietu. Dzirdstošām šļakatām saskalo dūdīniek savu staru rietu. Gulgainām šļakatām pārskalo liedāgu pārsījā kalpā. Pāržūžo mežus un pļāvas un noras un atbrīvo tautu. Lūdzam mēs, Dievi, akesiet ar mums, ak, nepamestiet. Nāciet mums blakus un sadodamies vienotā lokā. Esam mēs kopā un stipri un vareni. Dievs aziņā. Sānu mēs stāvu un dziedu, un esam mēs jau daudz. Zinām un varam, un zinām un varam, un zinām un varam. Vara ir mūsu, tā mūsu, jo varam un daram. Un dārām. Dieviņ, tu mūsos jau esi, jau spoži mēs dārām. Paldies tev, mīļais, par svētību lielo, par laimi, par prieku. Baudu tik daudz ir šais dienās, šais naktīs, vasarās un ziemās. Rūdens un pavasara tāpēc tas kurbīna Latviju tautu. Atbūr mūs visus, atbūr, lai esam mēs atkal stipri. Pienācis ir šis laiks un šī diena, šis māras, šī jumī. Jumī, tak jumī, tu dārgais, tu mīļais, ak, svētais jumī. Māra, tu māte, ak, mīļā, tu māriņa, mīļ, māmi. Tevī mēs esam, tu mūsu, ak, nāc, basa,
kas Māriņu godināja, tam Māriņa basu tek. Redz, kur ir tie mazie egļu stādiņi. Tie Latvijas meži te piesrādījuši. Tie nu viņi ir. Un viņi aug ļoti knaši. Tai tums saltība. Ar apšiem. Un lapsām. Tur ir lielās priedes. Tajās ļoti skaisti vieta arī. Rodadīju kālu uzdāsīt.
tikai bija pa augstu. Viņš vien nekādu auglīšu. Atrod cepurīti? Cepurīti? Jā. Tad, es noliku virtuvē uz krēslu malīs. Ā. Jā? Ā. Es viņu sapietu pīpā tavā atradu laikam mums pīpē. Nē, nē, tā bija Kārļa. Un viņš arī nepīt. Otri iebekas, un viņš arī man pateic, laikam Gita teja sēdējas. Un viņš arī nepīpē. Es zinu. Tas bija Andis, kas tev pateica, ka tur Gita sēdējas. Tad citi, ja tu mūs vēl atšķir. Līdzīgi jau lekalas. Un vēderim ir māja. Tu piesiedz viņu. Jā, es saprotu. Es var izdodās piesiekt. Labi, taisni pareizais izmērs. Gongs. Un te ir šūpolīgs. Kurās ir atpūsties. Un pašūpoties. Dzīves grūtākos brīžos atgūt mātes klēpi. Šī dāvana no kaimiņiem. Vakar bija. Skaisti, skaisti skatu. Paši dārs. Jā. Nu, nu, ko te? Šitā cepura nu vajadzēja tikko. Ja? Es gāju tu ko lielo krūzu un devu, un tad visu jau tu beidzot kāds padzerties atnes. Jā, protams, kāds tu mali klīti. Bet nu, tad jūs to mīļāk. Es atnāk, mums visiem. Man jau gāvis teica, ka tīkst tāds braukt vienā, kurā laikā, kāds vai nakšu vidū, kā es zinu, kas traucis mums gan palīt. Es saku, es tu atnes tikai padzerties, viņš smējās, viņš saka, nē. Nu, draudzenes arī te tāds paši tikpat čakas varot ņemt līdzi, šo nav viņu. Nekas tu uzradīsies. Mēs kļūstam arvien vairāk un stiprāk. Nu. Aiziesim uz dārzu. Dārsts, protams, aizaudzis. Trešo pasaules karu stādinot. Bet šeit vēl ir linu pogais. Redzamas. Te, kuram es ir. Lini pie vesela strīpa jaukusi. Ir tam galam. Ir amaranti. Tādi jocīgi šķirņi. Un ziediet viņu nepaspēj, viņam vajag siltāku laiku, domāju. Siltāku klimatu. Šitās ir manas mammas sētās magonas. Un šiem ziediem es pat nezinu vārdu, bet tos arī mana māmiņa atbrauc un iestāsīja. Un šī ir tik skaista magonīta. Nu vienkārši koša. Un te ir mani burkāniņi. Līves rindiņas, pusvedziņas. Un tās bezīdzīgās zemenes, kurām vajadzēja dot ražu visu vasaru, un viņi dod jau kaut ko, bet nu paskat, cik smieklīgas, vienkārši smieklīgas. Tas jārauj viss ārā. Tāda slikta šķirne. Un puķkāpostiņi man ir padevušies slikti. Nekā tur nav no viņiem. Maziņi tādi. Un bazilika arī tāda smieklīga. Rozmarīns tāds. Labs, pilīgs, arī nelija. Brokoli pārziedējis.
salāti beigšies, Briseles kāpostis tagad sāk saņemties tīri glīti. Brokoļus es jau nogriezu, bet auziņas ir tādas. Jā, vāc arī auziņas ir, jā. Nu, tā ir, ka trešais pasaules kars jāstādina, bet nu cidonī plantācija man ir bijusi. Tās man vienmēr ir, tās nav jārevē un nav jāgriež zāli ar tā pati labi ražo. Un te būs maz. Mīvi kāpacīši. Šodien nav ne plūmģu, ne ogu. Ko viena plūmīte ir. Bet ābuli nav galīgi. Šī paldies Dievam nav jau laika šogad arī. Lapsu tauts īpašumi jāvaktē. Mamma Alberts neceļ, tev jāuzvanīt, ka viņu vajag. Labi. Viņam jāmetiņ. Jāmetiņ? Kāds māk metināt? Paprast, tur varbūt kāds māk. Neviens neprot metināt. Alberts, Alberts, tas tā aparāts. Nu jā. Bet paņem man mobīlo un uzvan, es esmu filmas vidū. Ko viņš metinās? Jā, nu kaut kas tur ir atkal nolūzis. Kaut kas ir nolūzis. Kaut kas ir jāmet. Upenis jau novāktas, jāņemtas arī. Nu, te man divi jauni ozolīgi. Bērniņš čo. Skaistas bija mūsu seminārs dienas. Ļoti skaista nedēļa. Un bērniņš. Ļoti pušiskās vietības šajā sētā.
tie sēžamie. Tie sēžamie. Tā nu vēl ir sausums. Viņš ir zied un zied. Vīri kaut ko metinās. Šodien nometnes pēdējā diena. Šis pasakainais pasākums ir svētīgi īstenots. Un izuma ugunīgais zirgs ir ļoti apmierināts. Nu ko, sākas izvākšanās, ja? Sākam krāmēties. Nu, ir bišķi mantas. Mums ir mantas, vai ne? Mums ir normāli sajies mašīnā. Nu jā, nu. Nu, ne jau pirmo reizi, vai ne? Ir bijis, jā, viss pat. Jāiet skatīties, kas tur nolūzis. Kas mums te ir nogadījies? Salūz, kartuls. Kurā vietā? Reku nolūz nost, Alberts vajadzīgs. Kurā vietā nolūz? Reku šitien te redzi, tur tā truba. Mm. Redzi, tieši bijis meķināts. Tā truba nāk te klāt, viņš nolūz. Labi, ka vēl te nolūz, pie mājām vēl būtu mežā nolūz. Tas gan, jā. No. Jūs viņā rociņām atstiepāt, jā? No, atstiepam, jā. No, jā. Rociņām, jā. Nu tā ir ar to veco tehniku. Tā ar šī ir, jā. Bet tā, nu? Šī.
pūts virtuvīt arī mums te ir. Jā, visu kā gana. Vēl tikai uzrakstīt mājaslapu. Labie.lv Labie.lv Un mūsu nometne notika jumi mārās.